Nu jā, un mums ir tā kā tāds tā kā socioloģiskais pētījums īstenībā. Cik ir brīvu meiteņu šeit? Ok. Alright. Un cik ir Lindu šeit? Ir kaut viena Linda? Ir nav? Ok, šī dziesma ir Lindai. Mazgāšanās vējā, jo nu, es pirms koncertu iegāju dušē un nebija nekāds jēgs. Bet es ceru, ka es tik ļoti nesmiedu un jūs varat droši nākt tuvāk.